Šā gada jūnijā Latvijas kultūras akadēmijas studentiem par vasaras rezidenci kļuva Stāmerienas pils. Tādējādi starp Gulbenes novadu un augstskolu aizsākot veiksmīgu sadarbību. Pils tagadējā vadītāja izsemis traudzējas ar kultūras akadēmijas dažādiem mācību spēkiem un vispār viņai kā patikā studējusi režisore to kultūras un teātra pasauli bija saistīta un tad radās doma uzrunāt kultūras akadēmiju kā iespējamību, kā sadarbībai. Mums ir brīnišķīga pasniedzēja Rita Lūriņa, kurai šajā pusē ir arī lauku mājas un viņa bija tā, kas pirmā sāka teikt par to, ka mums ir jāizdomā kaut kā sadarboties. Anita Biržniec arī no Stāmerienas pils izrādīja ļoti lielu interesi par to, ka kaut kas ir jādara. Un šajā pavasarī mēs pirmo reizi satikāmies visi pie apaļā galda un domājām, ko mēs varam darīt. Un sākām ar starptautisku sadarbības projektu ar Somiju, ar Tampers universitāti. Tad vasarā mūsu laikmetīgās dzejas koreogrāfa bija rezidencē Stāmerienā un Gulbenē. Un tad Bāniša svētkos bija izrādes. Tā ir tāda apusēja sinerģija, jo mēs piedāvājam romantismu, mieru, dabu, gaisu. Nu, viņi savukārt tur ieliek iekšā tādu to kultūras sajūtu. Gulbenē viesojamies dienās, kad festivāla Patriarha rudens ietvaros skatāmas 4 viesizrādes, to starp vecākošanās. Izrāde ir par to, kā mainās cilvēku savstarpējās attiecības, tad, kad ģimenē ienāk bērns, respektīvi par jaunajiem vecākiem un kā vispār tā dzīve notiek, tad, kad tu esi atbildīgs par kādu un kā mēģini tās savas uzskatus un vērtības vēl saskaņot ar to blakus cilvēku, esot atbildīgs par trešo. Lūgā, protams, arī parādās jautājums, kā mūsdienās audzināt bērnu, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Vai vispār ir tāds robežas vēl ir. Kā dzīst uzrunātiem, no sadarbības iegūst abi. Gulbeniešiem tiek piedāvāti kultūras notikumi, savukārt studentiem tā ir iespēja izrauties no ierastās vides. Ļoti, ļoti forši, ka tāda iespēja vispār ir, jo nu, mēs arī kā jaunie skatuves mākslinieki, mēs jau arī negribam tikai palikt tādā Rīgā vai kaut kādā tur, nezinu, konservā, bet nu, tieši reāli paskatīties, kā tas, par ko mēs runājam, ir vai nav aktuāli arī reģionos, tad tā ir ļoti, ļoti forša iespēja. Akadēmijā lielāko tiesi cilvēki, kas tur grozās, ir saistīti tieši ar to vidi un tieši ar to mākslas vidi. Un ir ļoti patīkami kaut kur aizbraukt, varbūt nu, redzēt savādāk. Nu, vajag tos burbuļus spridzināt. Jā. Protams, ka vajag. Jā, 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 tas jau vienmēr ir vērtīgi. Es dzīvošu trīs būšu! Te es dzīvošu trīs būšu! Bāri! Es dzīvošu miljonus gadus! Viņi īstenībā varbūt pat paši neapzinās, bet viņi oficiāli pasaka publiski, ka arī provincēs, arī lauku teritorijās ir jābūt foršai, labai, profesionālai, kvalitatīvai kultūrtelpai. Un man liekas, mums savukārt tas tiešām ir nozīmīgi sevišķi pie šīs te demogrāfiskās situācijas jauniešu aizplūšanas. Tā labā sajūta ir tāda, ka mūs šeit grib redzēt, ka mūs aicina, un mēs esam tādā ziņā ļoti atvērti, braukt tur, kur mūs aicina, kur mūs kāds gaida. Un otrs, tā, protams, ir tāda brīnišķīga iespēja izkāpt ārā no savu ierastā rāmīšu, jo ļoti viegli spēlēt izrādi zirgu pastā vai kādā no, nezinu, saviem mazajiem teātriem, kur visus mēs zinām, publika nāk savējie. Tad mēs atbraucam šajieni un varam notestēt, kā tās izrādes strādā pilnīgi citai auditorijai. Šis ir tas virziens, kur tieši sadarbība ar Gulbenes novadu mēs gribam attīstīt un turpināt arī tālāk. Jo vienkārši tā sadarbība ir iesākusies ļoti forši. Šajā gadā ir doma, ka mēs gaidīsim kultūras akadēmijas vadību pasniedzējus, profesorus, lektorus uz tādu kā ziemas divu dienu radošo ideju laboratoriju, kad dzīvot šeit un kopīgi veidot gan nākotnes plānus, gan arī paskatīties, kā šī vieta varbūt ne tikai kā apmešanās vieta, ja, lai veidot kaut kādas nometņu tipa vai rezidences tipa nodarbības, bet kā arī gan pētnieciskās nodaļas, gan dramaturģiskās un stāstu veidošanas nodaļas var slēgties klāt. Jāpiebilst, ka vēl nākotnes plānos ir arī Latvijas kultūras akadēmijas lektoru un pasniedzēju piesaiste novada kolektīvu vadītāju un dalībnieku profesionālajai pilnveidei. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.